interesantu izrādi bērniem par to, kas ir dzīvība, kādas pazīmes dzīves būtnes atšķir no lietām, izveidojas istabas teātra radošā grupa režisora Jāņa Znotiņa vadībā. Tā notiek Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzejā. Izrādi par dzīvību, par to, cik tā ir dažāda. Ka mēs kā cilvēki dažkārt sevi iztēloties varbūt tādi kā nu, tās attīstītākās būtnes, dažkārt mēs aizmirstam par citām dzīvām būtnēm, kas mums ir apkārt, un esam kļūstam kādos brīžos pārāk nežēlīgi. Tad, manuprāt, šī izrāda tieši ir par šo te dzīvības trauslumu un dažādību. Krokodīlam pietiek ar vienu maltīti nedēļā, bet ja vai tas var iztīt izēšanas par galvu? Neseļ! Saikni, kas mūs visus vieno droši vien, ka tajā brīdī, kad mēs apjaušam, kad arī zemeslode elpo, ir daudz vieglāk saprast, kāpēc mums par to zemeslodi būtu jārūpējās. Zemeslode elpo. Izrādes dzīves dramaturģija veidota iedvesmojoties no skola 2030 dabaszinību mācību priekšmetu programmas tieši 1.–4. klašu skolēniem. Mazajiem skatītājiem jautājām, ko viņi iemācījās, kā atšķirt dzīvos organismus. Augi, redze, tauste, dzirde, ēd. Par ko bija izrāde? Par dzīviem organismiem un kā tas viss notiek. Kā jums patika? Labi. Pēc izrādes istabas teātra komandas skatītājs mudina doties izpētes ceļojumā pa muzeja ekspozīciju, atrodot pieminētos eksponātus. Man vairāk interesē kosmosas lietas, tad liekas interesanti. Nu, piemēram, tā puķe un kosmonautērpi. Jā, man vairāk interesē tas sunis, kurš bija saucis kopā ar vēl vienu suni, jā. To arī izrādē teica, kad viņi varēs redzēt otrēs tavā, jā. Tas lielākais jautājums, kas mums ir bijis un ko vienmēr visi ir tā kā prasījuši, kā izskatās dzelzs plaušas. Un tad, tāpēc mēs šeit stāvam pie šīm te dzelzs plaušām, kas izglābā ļoti daudz cilvēku dzīvības. Ātrākais dzīvnieks gaisā, tikai jūs pirmos pēc sasniegt ātrumu līdz pat 389 km/h. Izrāda dzīves tiks iekļautas skolas somas programmā, un tai paredzēta arī mobilā versija apceļojot Latvijas skolas. Aneta Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.